Viņš ir 5-6, jā, testicles 1-2. Ok, sveiki, vakar klangvakar klausītāji studijā Edgars Veivans un tikko dzirdējām Never Give In no Biohazard. Uzlika šo gabalu īstenībā tikai viena fakta saistībā, jo šis sastāvs ir apstiprināts arī Metal to the Masses pasākumā, Bloodstock pasākumā, jā, uz četrām skatuvēm un uz galvenais aiziet šis te Biohazard. Un kāpēc sasaistot šovakar? Tāpēc, ka pie mums ir viesos grupa, un ne tikai, par pārēju uzzināsiet mazliet vēlāk, grupa, kas startēja, tā var teikt, konkursā Metal to the Masses Latvijā un ļoti grib aizbraukt tieši uz šito pašu pasākumu, vai ne? Uz vienu no tām skatuvēm, cik es atminos tas fakts, New Blood, laikam viņi tagad saucās, jā, nu tad par tiem jaunajiem un progresīviem. Labi, iepazīstināšu tuvāk pēc brīža, noklausamies vēl vienu gabalu Media Bullshit. Tas nozīmē šoreiz, ka viss, ko mēs runāsim, ir pilnīgs un bullshit spēdiņās. Labā nozīmē tiem, kam interesē, smagais gals esam klāt, klausamies un grupa Once Upon viesos. Šitas nebija garš gabals, starp citu, čau, Džeki, un vai jūs varat pateikt, cik šeit dziesmē ir gadu? jā, nav ne jausmas, kā saka, starp citu, jā, tā ir grupa Sperma Putni, Sperm Birds Media Bullshit, un 1994. Gads ar albumu Shit for Sale, un tā ir grupa no Vācijas, no Kaiserslautnes. Tas tāds, kūdzu? 94. Jā, tieši tā. Nu, tas tāds vēstījums, jā, tas tāds vēstījums, ka mēs visi savā laikā sākam kaut ko darīt, un īstenībā nav starpība, vai tas ir 94. Vai kā tagad. Kā es sapratu, jūs uzsākāt nu jau gadus, cik jau? 2-3? Pusotru apakaļ, vai ne? Nu, kāda starpība pēc 15 gadiem klausoties kādu no jūsu albumu ierakstiem? Galvenais, lai tas ir pārliecinoši tajā brīdī un nav par to jākaunās ne pēc 10, 15 un 20 gadiem, vai ne? Ok, jā, tātad čau, stādamies priekšā vēlreiz. Kopumā mums ir atnākuši 4 vīri. Piektais ir apslimis, jā. Jā, sveiciens bundziniekam un jā. Čau, veseļojies un klausies, ko no tagad tavi kolēģi sarunās. Tātad no manis pa kreisi, no kamerām tur visādi būs samontēts, redzēsiet, jā. No manis pa kreisi ir Edgars. Pa kreisi ir Edgars, jā. Tātad Edgars, tālāk Jānis. Jānis un Edgars. Jā, nu redz kāds interesi. Jā, un tā mēs varam spēlēties, un ko mēs spēlējam grupā, tad vēlreiz Edgars. Bass. Jā. Es laikam bļauju. Tu bļauji, un ko tas nozīmē bļauji? Nu, tu bļauti jau var arī klausoties grupu, jā. Es izpaužos brutālās izpausmēs vokālās. Ok, jā, un? Jā, un? Jo. Jā. Ģitāra, cik es saprotu, jauns sastāv dalībnieks vārdā Jānis un izbeidzot? Edgars arī ģitāra, principā no pirmsākumiem. No pirmsākumiem, jā. Grupa Once Upon šovakar īs ekskurs par īso, bet es pieļauju interesanto vēsturi, kur jūs visiem pastāstīsiet. Ja? Pamatā grupai cēlusies no tādas Latvijā zināmas pilsētas kā Lielam Rīga. Pārsvarā Rīga. Pārsvarā Rīga, jā. Forši, kā jūs paši minējāt, nu, pusotras, jā, divi gadi apmēram. Un rada fakts, viens tāds interesants jautājums ir biogrāfija par sevi. Jūs atceraties, kur, kas ir rakstīts? Nē. Par grupa radusies tad un tad, ideoloģiskā tātad vīzija, ko mēs darām, un jums ir uzrakstīts viens teikums, un tas pats nav ne latviešu valodā, ne angļu valodā. Jūs kaut ko zina par šito faktu? Nē, es neko nezinu. Stāstam. Respektīvi, mums ir pašnodarbinātais Edgars, kurš nomainīja, nevienam yeah. citam nezinot. Yeah. Yeah. Edgars pašnodarbinātais nomainīja šo biogrāfiju, tāpēc, ka palielam sākam, ka
kā varētu teikt, kā balta lapa, jo nu, nomainījies mums pēdējā laikā ir gan bundzinējies, gan ģitārists, dažādu apstākļu dēļ, gan sliktu, gan labu. Nevis tāpēc, kā mēs esam tirliņi. Jā. Un es mēģināšu tagad to izlasīt. Es kaut kad atceros jaunības laikos studijā mācījos latiņu valodu bišķi aizmirsties, bet nu, tā, tas viss ir vienā teikumā īsi un konkrēti. Tas sanāk oft vējam in vējam oft fākiem. Tā sanāk, ja? Angliski tas ir I shall either find a way or make one, vai latviski sacīt vai nu atradīšu ceļu vai pats izlauzīšu. Tāds interesants, īsts, kodolīgs teikums par jums un kontekstā. Tātad sākam no baltas lapas. Tieši tā, un to ceļu, pāri grūtībām. Jā, pāri grūtībām. Jau pirmās grūtības, protams, tas tā grupa vienmēr ir grūtības. Tā, nu, kas vienu dienu no vienam jauks un saulains, jā, citam, nu, citam atkal, kā saka, kaut kas nav. Un jānāk visiem kopā un jāspēlē, jātais tas muzons ir. Jā. Kaut kas jau jākustina uz priekšu. Kaut kas jākustina, jā. Un šitas sakāmvārds man ļoti viņš interesēja, jo nu, latiņu valoda, protams, ir spēcīga valoda jau no senās Romas laikiem. Un drīkst es jūs pateikšu, kas tas ir pa teicienu, ja jūs paši mazotiņi piemiesuši. Tas ir šis latiņu sakāmvārds, es biežāk attiecināms uz Hannibalu. Tāds bija, jā. Šādi atbildot uz viņa ģenerāļu apgalvojumu, ka nav iespējams šķērsot Alpus ar ziloņiem. Un viņš tā arī pateica, ja nav ceļš, es pats viņu uztaisīšu, jā. Ļoti interesants, jā. Nu, tas tāds ekskurs senās Romas impēriju laikos, jā, bija tāds karavadonis un politiķis. Labs ir, man patīk šita doma, reizēm nevajag neko tur baigi daudz rakstīt, vai ne? Radās grupa. Nezinu, 8. oktobrī, pasakam, 16.03, jā, kad, nezinu, grupas vokālistam jā, Jānim ienāca prātā doma. Smagā alkohola reibumā pamodināt, nezinu, blakus guļošo Edgaru. Tam līdzīgi. Kuru norkatas. Abus. Jā, ok, un tad līdz kaut kādam kopsaucējumam jūs nonācāt, un jūs, es nezinu, jūs esat studiju biedri, draugi, kā jūs tā sanācāt kopā? Principā, drīkst es pastāstīšu, jā? Principā sanāca tā, ka es biju Jēkabpilī, dzīvoju Jēkabpilī, un vienu dienu man sanāca tā, ka man iepriekšējā grupa izmeta. Dažādi domstarpība pēc, un man nācās meklēt jaunus biedrus. Es ieliku tajos pašos draugiem LS sludinājumu, atsaucās Edgars. Mēs satikāmies sen ļoti. Meijers Edgars. Edgars Meijers, jā. Satikāmies sen ļoti. Es aizgāju uz mēģinājumu, viņiem patika, man pašam nepatika. Gan tu mums neteici. Bet, nu jā, viss sanāca tā, kad mēs iepazināmies kaut kādus gadus, jo 4 atpakaļ vienā projektā, un tad tā arī, principā, mēs esam pazīstami. Otru Edgaru mēs piesaistījām tieši tajā pašā projektā, kad mums kolēģis izdomāja, kad viņam ir sports un mācības ir svarīgāks, kā arī, nu, pieņemams tāds attaisnojums. Pieņemams, visticamāk. Un jā, es principā ienācu pilnā kolektīvā, kurš tad arī daļēji bija šis kolektīvs, vienkārši izauguši cilvēki. Tā kā jā, palielam. Jūsu muzikālā gaume jau no paša sākuma, nu, tas, ko jūs šobrīd darat, tas bija kaut kas cits vai... Sākumā? Pašā sākumā, pašos pirmsākumos. Pašos pirmsākumos. Tas, ko jūs šobrīd darat, es domāju. Šobrīd, ko mēs darām, jā, bija tāds. Nu, to, ko jūs šobrīd spēlējat, tas arī bija tas, jā. Ko jūs sākat. Tas nav kaut kādā veidā transformējies, pārmainījies. Nē, jā? Tas ir pilnīgi kaut kas cits. Iepriekš bija ļoti salds, emo. Popkors. Jā. Un tagad jūs dēvējat sevi. Par alternatīvo metālu. Alternatīvais metāls, jā. Man liekas, tas ietver bišķi kaut ko plašāk, vai ne? Tieši tāds arī tas mērķis. Doma jau tāda ir, ka, nu, teiksim, daudz to alternatīvo metālu saprotu, piemēram, nezinu, ka tas pats Alter Bridge, jā, tāda tipa grupas, bet, nu, alternatīvs tomēr tas vienkārši kaut kas savādāks, atšķirīgs. Līdz ar to arī, nu, te arī ir tas, mēs īsti nepieturamies pie kādiem rāmjiem, uz katra dziesma. Mēs cenšamies viņu veidot savādāk, nu, pie kaut kādām līnijām tomēr turamies, bet, nu, tā, lai nebūtu garlaicīgi. Jā.
Jūs, protams, esat sagatavojuši līdz atnesuši. Nu, katrs ņem, mēs kaut kur atradīsim vienalga pa kompjiem netā arī gabalu mūziku, kādu no jūsu dairedzes. Uzliekam nākamo gabalu no grupas Audrey Fall ar dziesmā Petrina. Nu, tas, jūs zināt, ja šito tepi līdz. Jā, ir dzirdēt, jā. Nu, tātad grupa no Jelgavas un kā viņi arī paši ir... teikuši, ja, par šo laiku viņiem tas sastās un ar tas skanējums ir pamainījies un nu, pastrādājuši pāris gadus un nu, piedāvā, kā viņi sāka arī self-recorded, ja paši rakstīt debijas albumu ar nosaukumu Mitau. 14. Janvārs ir datums, kad viņi laida klājā. Labi, klausamies, maza pauzīte un atgriežamies ar kaut ko no jūsu dairēts, ja? FM. Forš mūzika no Audrey Fall, dziesma Petrina un sveiciens Lušiem. Lai jums labi izdodās. Jā. Atgriežamies mūsu diskusijā grupā Once Upon Šīva Karaviesi studijā es Edgars Veilans un mēs turpinām runāt kas notiek ap jums. Mēs beidzot visu salādējām, salikām tā, lai mēs varam uzlikt arī paklausīties, kas Nu, kas jūs esat bez runām, ja? bet ar instrumentiem, un jūsu pirmā izvēle krīt uz dziesmu ar nosaukumu Bitch. Mums šodien tas baigi tematiskais vakars, ja? tad media bullshit un Bitch vis, bez pī, ja mazlietiņ tā varētu teikt. Ja? Labs ir, ejam tālāk, ko jūs varat pakomentēt par šito gabalu? Kas jums ir, kad viņš ir radies, un kāpēc viņš ir radies, un kāpēc tāds nosaukums? Jā, sorry. Šis gabals bija no otrā metiena, teiksim tā. Tas jau bija otrais piegājiens studijā. Kas tas bija metiena? Respektīvi... Iemetiens, metiens, nezinu. otrais rakstījiens. Rakstījiens, jā. Ok, man bija sanācis tā, ka mēs aizgājām studijā, ierakstījām vienu gabalu, tādu, teiksim, ar ko parādīt, kas mēs esam, kāda ir mūsu būtība. Ko mēs gribam darīt, ko mēs darīsim, un kaut kādus mēnešus, četrus, toļu pusgadu vēlāk mēs aizgājām vēlreiz studijā rakstīties, ierakstījām divas dziesmas, viena no tām ir šīta Bitch, un tur jau principā, lai parādītu to otru pusi, kas mēs esam, un ar tādu domu, kad mēs esam tie alternatīvie metālisti, mēs varam gan to, mēs varam arī pavisam kaut ko savādāk spēlēt. Ikdienā jūs tikai tādu muzonu klausaties, jeb varat būt pilnīgi radikāli. Savādāki. Es domāju, jūs individuāli, kā tas pats? Es personīgi tikai tādu. Tikai tādu, jā. Es klausos arī dabas. Var arī atzīties. Var atzīties, jā. Nav jau atzīties draudzenes, jau sāk lamāties. Mammas un tēti jau ir izlamājuši tagad draudzenēm kārt. Mammas un tētiem vairs par laimi nav tā nasta. Nu, tad jūs bijāt vēl tīņu gados, tad jūs noteikti klausījāt Backstreet Boys un tam līdzīgi, ja? Rīga rekords. Gan jau kaut kāds tās laiks arī bija. jā, ko jūs teiksiet? Paklausīsimies, kas jums tur ir sanācis? Jā, Once Upon ar dziesmu Bitch aiziet. Pārliecinoši, man patīk pārliecinoši skanējums, ņemot vairāk, ka sastāvs kā tāds ir pajauns forši. Labi, nu mēs pie jums vēl atgriezīsimies, gribās iesaistīt mūsu sarunā šobrīd vēl vienu ciemiņu vārdā Jānis. Jā? Yep. Čau. Yep. Čau. Tas ir Jānis Silnieks no...
Kā man tevi dēvēt, kā man tev pietiek, no kurienes tu esi vairāk, no grupas tādas? No Cēsīm. No Cēsīm, jā. Ir Cēsīs tāda vieta fonoklubs. Jā. Ne? Jūs esat jā. Tur spēlējuši, tāp citu? Nesam. Nesat? Manuprāt, neatceros, nē. Jā, tas nozīmē, šeit ir visas iespējas pēc raidījuma sarunāt. Jā, un Jānis pats arī spēlē. Jā, jau astoņas gadus grupā Enhet. Jā, un bet visam tam pāri vai pa vidu ir tāds nosaukums kā alternative.lv izsakošs tādā ziņā, ka tas ir portāls, kuru tu vādi un kurā tu darbojies, ja? Nu, kopā ar attiecīgi cilvēku kolektīvu, jā. Jā. Mums ir boss Ivars Mirušnīkovs, kurš ir tā kā alternative.lv veidotājs jau no 2000. Gada. Un šobrīd es skaitos oficiāli portālā redaktors, un tad mums ir attiecīgi... Gan... Un neoficiāli? Un neoficiāli, es tur vienkārši sēžu. Jā, un atpūties un baudi visu Atpūšas, to jā, informācijas plūsmu, kas dzēš e-pastas un spamārā no mēli. Jā, arī tādus kaut kādus tos nelabos, kas tu esi tā kā administrātos? Nē, nelabos pams, es pārsūtu sev, un tad tur tālāk vienkārši... viņus lasu un priecājos. Skaidrs, jā. Super, tu mums esi ciemos pamatā dēļ viena pasākuma, kurš viss ticamāk notiks jau nākam nedēļ, jā, cik es saprotu? Nedēļā 7. februārī. Un tas būtu? Tas būtu Latvijā vērienīgākā mūzikas gada balva. Es gribētu uzsvērt vērienīgākā alternatīvā mums mūzikas gada balva. Mums viss ir vērienīgākais, starp citu. Jā, tātad alternatīvā LV jau 4. reizi vispār, bet 2. reizi pēc kārtas pasniegs alternatīvās mūzikas gada balva pagājušā gada tā kā cītīgākajām un labāk strādājušajām grupām. Nu jā, un tagad es pamazām jau uzspiedīšu tātad search barā tātad alter... Es redzu šobrīd, es googlē. Jā, kūdzu? Es redzu šobrīd, es googlē. Jā, nu lūk, atvērām, jā, nu tāds patīkams dizains, šatad es domāju, jebkurš... Asketisks. Asketiski, estētisks, jā. Es domāju, jebkurš sevi cienošs mūziķis... Un klausītājs, tāds mūzikas klausītājs šo portālu ik pa reizei tur, nu tā kā pusatvērtu, jā, atvērtu, jo tur taču visi jaunumi, vai ne? Jā, tur ir jaunumi, tur var nobalsot arī aptaujā. Jā, un tas, ko mēs gribam sameklēt, ir, smuki redzams, ka gada balva 2013, un atvarās, es te smuki palielināšu, jā, un te atvarās... tāda sadaļa alternative.lv gada balva 2013 un ir nominācijas 1, 2, 3, 4, 5, 6, jā, pareizi? 6 nominācijas ir tās, pa kurām tu var nobalsot, un tad ir vēl 7, kuru nekritiski mēs paši izdomājam, kurai pasniegt balvas. Balsojums tiek principā veikts no atbalstītāju, klausītāju puses, ja jūs nekādi neietekmējat to galvēmumu. Nu, mēs ietekmējam, protams, kaut kādos loģiskos rāmjos skatoties, vai nav, piemēram, kāda grupa, kuras sastāvā ir programmētājs un attiecīgi uztājas sev spam balsojumu, piemēram, 5 miljonu balss. Latvijā vispār cik. Jā. Varbūt viņi ir ļoti populāri Krievijā. Jā, mums šovakar viesos ir arī Once Upon Es mēģinu tagad izskriet ātri caures, laikam viņus neredzu vēl. Nu, šobrīd atrodies balsojumā. Jūs jau to zināt, jā. Šobrīd atrodies balsojumā par labāko albumu. Jā, pareizi, labākais albums. Jūs varētu būt, nezinu, interaktīvākā grupa vai... Interaktīvākās vai gada debijas vai kaut kas jā, tāds? Jā, gada debijas, straujākā izaugsme. Straujākā izaugsme, jā. Nebūsim nevienā. Kāpēc neesat? Jā, jautājums. Mazums, varbūt. Jūs vienkārši pagaidām, jūs pagaidām vienkārši noteikti gatavojaties citām lietām un uz gada balvu 2014, es domāju, ka viņiem ir jābūt. Grasās nosmelt visas nominācijas. Jā. Katrā ziņā turpiniet strādāt un neizjūciet, ka... Viņi vēl turpina programmēt to kodu. Neapjūciet, ka liela daļa grupas kaut kā neseņemās uztais. Baig daudz gabalus, ir ko spēlēt un beigās ne albums, ne video. Vienkārši ir viegli koncertiņi tādi. Bet arī pa koncertu vēl var nobalsot. Arī, ja tu neko neizdosi un labu koncertu nospēlēsi, arī tāpēc tās var tikt pie balvas. Jā, labi. Un tātad labākais albums mums ir sadaļa, labākais video, labākā uzstāšanās, straujākā izaugsme, interaktīvā grupa, zelta bumbieris. Jā. Wow.
Bumbieris, ja te būtu UFO, viņš noteikti uzdziedātu bumbieris, jā. Kur viņš ir? Viņš vēl nav, viņš solījās iegriezties vēlāk. Nu jā, kas tas ir zelta bumbieris uzspiešam, kas mums tur sanāk? Tā ir viena no foršākajām nominācijām vispār. All Day Long, Čipsis un Dulais, Darva bija mums viesos kādu laiku apakaļ, jā, Indigo arī bijis. Tā Jūdas Graši, Kapmakpens bija pagājušajā reizē, jā, tad ir Mūža Mešs, Kumosiņš, Medeus, nu es tā ļoti randomā jā, lasu, jā. Jā, tas, ko es redzu, jo tās bildes un tas vizuāls, Nian Saturdays, tie Džek Arno Siguldas puses, jā, es pat viņus mazliet viņu zinu. Jā, nu, interesants bumbieris, jā. Par bumbieri īstenībā ir pat īpašs stāsts, tāpēc, ka agrāk viņš nesaucās zelta bumbieris, agrāk viņš bija tā, ka Alternative LV gadbala tika rīkot arī 2000. Gadu sākumā, un tad zelta bumbieris saucās klizmas bumbieris vienkārši. Bet tas ir kaut kas, kas ļoti sāp vai traucē? To pasniedz grupai, kura ir tieši tik alternatīva, ka alternatīvā skatu viņai īsti nevienu citu balu nevar iedot. Wow, forši. Man liekas, ka diezgan apsveicami šis te viss, jo katrs noteikti kaut kur vismaz nominēts tiek. Jā, no aktīvajām jā. Grupām. Kopā galā vairāk kā 90 grupas, ja nemaldos, nominēts. Jā. Pastāst lūdzu, Jāni, kur ir paredzēts pasākums? Pasākums ir paredzēts tāpatās kā pērn, Nabaklabā. Nabaklabs. Nabaklabs. Tas ir koncerta formāta pasākums. Tas ir baigi labs. Tas ir baigi labs, jā. Es dzirdēju, ka tur uzstāsies zināmas grupas, kuras tu varbūt nosauksi, kā jā. Ciemiņš esot. Tātad mums uzstāsies grupa Omerta. Uzstāsies arī grupa Indigo, un pasākuma īpašais viesis būs Inokentijs Mārplis, kurš pagājušajā gadā arī tika pie balvas. Indigo arī tika pie bumbieris? Balvas. Bumbieris? Nē, tad bija. nē, pie klizmas bumbieri nevien no tām trim grupām netika, bet Inokentijs Mārplis tika pie Alternative LV īpašās balvas, ko mēs viņam tā kā pasniedzām, un Indigo savukārt bija pagājušā gada interaktīvākā grupa. Un kas vēl bez nominācijām un nu, bez tās atzinības ir kaut kas balvā paredzēts, nezinu, kāda vēl mums ir atbalstītājs. Motivācija. Es jau nezinu, vai tā radio tev var teikt. Drīkst, šeit var tiešām teikt. Jā. Mums ir Jēgermeisters vai atbalstītājs. Ļoti, ļoti liela lieta mums dara un labs palīdz. Labs atbalstītājs, es domāju, tas ir visi priekstītājs. Un arī šogad es pieļauju domu, ka līdzīgi kā pērn, arī šogad noteikti Jēgermeisters iedos kaut kādu pārsteigumu pudeli maisiņā. Provokatīvs jautājums, grupa Enhet arī ir kādā no nominācijām? Pārskrievēt pāri, man liekas, kaut ko ieraudzīju. Jā, grupa Enhet ir četrās nominācijās. Jā, nu, Bet mums bija tiešām ļoti labs gads. Mēs izbraucējām Eiropas koncertu turnē, izdevām albumu, izdevām videoklipu, nospēlējām lielu koncertu Sapņu fabrikā, tā kā es varētu teikt, ka mēs droši vien ceru, ka mēs uzvarēsim, bet vismaz vienā, nu, kas jā, nav zelta bumbieris. Tad visu tā ar mēru, ja? Jā. Ar mēru. Es domāju, četrām man pietiks. Jā, mēs atkal, jā, Jānis ir dikti daudz apstāstījis, parunājies, mēs tūlītās izdomāsim, ko mēs vēl aizmirsām pateikt, uzliksim grupas viesu, tad nākamo gabalu ar nosaukumu Savior, un tad mēs visi kopā parunāsimies, nu tā, vispār parunā, ko mēs... Par muzonu. Jā, par muzonu, par koncertiem, par pasākumiem plānotajiem, un es domāju, ka Jānim būs ko piebilst, un jūs arī pastāstīsiet par sev tuvākajiem, kā saka, plānotajiem, ne tikai koncertiem, bet vispār varbūt arī citām aktivitātēm, kā nu jebkurai grupai, jā? Aiziet! Dusmīgie Once Upon, jā. Un tagad mēs tā dolaižamies bišķi, jā. Man ir divi foni, jā. Light My Fire and Satisfaction. Kaut kā gribas atpūsties tajā brīdī, kad... Kurš no abiem diviem ir šis? šis ir Light My Fire, tūlīt jūs visi sapratīsiet. Labi. Jā, tikko izskanēja gabals un Savior. Vai jūs varat, Džeki, pastāstīt, kas tas pa gabalu, jo skanējums bišķi lika saprast, ka tas ir rakstīts nu, kādu laiku apakaļ un pirms iepriekš izskanējušā beč. Tā arī ir, jā. Šitais principā ir... Varētu teikt, pirmais sarakstītais gabals, kā arī pirmais ierakstītais gabals.
tad jūs bijāt īpaši dusmīgi uz jā, kaut ko? Jā, mēs bijām īpaši dusmīgi. Pirmo raksta jau singlu, pirmos raksta singlus tā, jā, lai... Dusmīgi. Balss aicu vēl vesels. Jā, tieši tā. Un tas bija tad tajā 12. Gadā, jā, kad jūs sākāt darboties. Jā, nē, nu, ierakstīts viņš bija 13. Jā, bet jūs tā kā paši kaut kur viņu rakstējāt, ja gājāt jau pie kādiem džekiem, kas kaut ko saprata no, nezinu, Pro Logica un tam līdzīgām štēlēm. Mēs gājām pie džeka, kurš beig labi no tā visu saprot. Tas ir Kārlis Šteinmanis no nevar KS būt, Records. Nevar būt, jā. Man teiks, Kārlis Šteinmanis ir viens no visbiežāk pieminētajiem vārdiem šajā raidījumā ceturtdienās. Un tas viņš ir viņš ir centīgs cilvēks, viņš ir pretīm nākošs cilvēks, viņš ir tik daudz palīdzējis grupām iekustēties. Un viņam arī gal galā lieliski sanāk. Nu, jā, tieši tā, tieši tā. Super, jā, nu, visu cieņu un gaidām grupas, kuras nerakstās pie Kārļa Štēmeņa, nevis tāpēc, ka viņš to darītu slikti, bet vienkārši tāpēc, ka viņa laiks ir arī ierobežots, jo nedēļā ir tikai 7 dienas. Es neesmu bijis pie viņa. Nēs, nu, jā, kurš tāpēc jūs rakstaties? Mēs pagājušā albumu rakstījām savā nodabā mežā Kuldīgā 30 km no jebkurienes, vienkārši mežu vidu uztaisījām studiju, vecās čūnī. Atvērāt savu mazo... Tas nebija nekas mās. A, nē, es domāju, ka tu runā par kaut kādu pudelu. Nē, nu, te var visu ko apspriest. Jā, nu, te jūs tā kā gribētu radīt apkārt ap sevi kaut kādu to... Jā, kas bija paršākais. Jūs ielikāt to muzikā? Tas bija jūtams? Nē, bet tas ir redzams mūsu YouTube'ā. Jā, nu... Starp citu, ka bija baigi forši to, ka kaut kādu metālistu trūmetālu LV formā ielika video, ka viņi bija braukuši meklēt, no kurienes nāk tās metāla skaņas. Viņi bija pa gabalu mūsu filmējuši, ko mēs uzzinājām tikai pēc pāris mēnešiem. Nu, atzīstami, ka pēc pāris mēnešiem, jā. Grupa Once Upon, kur ir tuvākie, nezinu, punkti, uz kuriem vajadzētu doties jūsu klausītājiem, cienītājiem? Tuvākais punkts noteikti. Es domāju, tas ir pie durvīma, ne, sagaidīt. Bet, oj, es jau tā kā drīz te, tā kā suņi būtu kaimiņš, jau te sāku staipīties. Čau, jā. Un runāju par koncertu vietām, kur ir jūsu tuvākais koncerts. Nu, Fono klubs laikam nav, Jāni, tas, jā, tas savētu. Pa ko ir runa? Runa ir par tuvāko koncertu, kur uzstāsies grupa Once Upon. 21. Marts. Lacitakas atlase, pirmā kārta. Klubā Nice Place, pulkstens, neatceros cikos vakarā. Droši vien astoņās vēlējām. Spēlējām otrie. Spēlējām otrie pēc centra. Un kas tā ir pa kārtu? Pirmā sasens. Jā, tātad Mečel to the Masses, Latvija, jā. Tātad jūs esat kurā tajā trešajā grupā laikam trāpījušies, jā? Vai, nu, respektīvi, tagad 28. Bija tiko. Tas ir pārcelts uz 21. Starp. Tas ir pārcelts. Jā, nu, paldies, jā, par informāciju, super, es šito biju palaidis garām. Tātad trīs kārtās, respektīvi, jā, vai trīs sadalītās grupās. Cīnās visi mūziķi par iespēju aizbraukt uz Bloodstock UK, vai ne? Jūs zināt, kādas grupas tur jau ir pieteiktas, jeb, nu, respektīvi apstiprinājuši savu dalību uz kur no visiem ir jūsu favorīti? Megadeth, jā. Jā, atveram lapas pusīti, es tūlīt pačekošu, jā, kas mums vēl tur notiek. Tātad jau manis pieminētais Biohazard tur ir apstiprinājis uz galvenās skatuves un tūlīt tās atveram vaļā. Tātad cilvēki visi jau, protams, kas seko, tie visi zin jau. Down, jā, tad ir Prong, Children of Bodom. Tad ir Crowbar, Biohazard, jā, un kas mums vēl ir, tā, tad Hatebreed, nu tā, jā, Megadeth arī ir, jā, protams, jā, tas ir 10. Datums, 10. Augusts, svētdien uz Ronnie James Dio stage. Cik tur ir paredzēts tas spēlumies laiks, jums ir zināms, jūs atlasē, es domāju, jā. 20 minūtes. Respektīvi pirmajā kārtā kaut kādas 4-5 dziesmas maksimums. Bet var maukt vienu arī 20 minūšu garumā. Var. Tiem pašiem Audrey Fowler paprasīt.
Un otrajā kārtā ir 30 minūtes. Un kāda ir garākā dziesma vispār jūsu repertuārā? Lūk, tāpat Savior. Savior. Tad klausītājiem bija iespēja to dzirdēt, jā. Jānis, tad citu jūsu blicē, cik jūs esat garākais izteikušies? Tā kā koncertu laikā? Koncertu laikā, jā, jo tur jau noteikti var višķi pavilkt, ne? Nu, metalcore jau ir tā, vai grūti ir, tie ir fiziski izvilkt to visu ilgo laiku, bet nu, jubilejas koncertā, kas mums bija 12 gadu jubileja, mēs spēlējām stundu. Stundiņa, jā, un, teiksim, gabals, kurš ievelkās, kāpēc tā kā ievelkās, nu, pārsniedz 10 minūtes, ir tāds arī? 10 minūtes nav, mums ir viens gabals, kurš ir tāds balādīgs metāls, kas ir uz 7 minūtēm, kas jau ir diezgan daudz priekš mums. Jasno, skaidrs. Tā mums Jānis, jā, vēl joprojām alternative.lv atceramies, balsojam, saki, kur cilvēkiem ir vēlreiz tad jāpiefiksē faktus, kur griezties, kur vam sabalsot. Tātad svarīgākais ir pirmkārtām doties uz alternative.lv un uzreiz spiest virsū uz uzraksta gada balva. Un tad balsot par saviem favorītiem, tur ir ļoti ērti un pārskatām, var iepazīties ar visām grupām. Pie videoklipa sadaļas var nostīties visu videoklipu, tā kā būtībā tu iegūsti ne tikai iespēju nobalsot, bet iegūsti iespēju iepazīties ar 390 grupām. Jā, un piemēram, man patīk daudz un dažādas blīces, un es par viņām visām gribu nobalsot, ir kaut kāds limits. Nezinu, IP adresēji. Nu, tas man būtu jāveicā ja, administratoram, tu... bet... Tu vari mēģināt balsot vairākas reizes, ja tu būsi gan kreatīvs, protams, atradīs ceļu kā to. Bet nu šobrīd man piemēram vai priekšā divi datoru, es teiksim vienā atvaru, otrā atvaru un pa vienu grupu es varu nobalsot. Bet ja tam tev ir viena IP adrese, ja, ne? Tieši tā, varētu tā būt, jā, kad tur tomēr jūs par to esat padomājuši, lai tie hakeri, jā, lai jā, viņi izpaužās, bet mēs to visu redzam. Jā, tātad klausītāji, laižam, balsojam par sevi varu balsot, gan jau ka. Jā, protams, tas. Bez, kur tu bez tā? Tā mēs dabūjām vienu balsi. Nu jā. Grupai jautājums Once Upon, tad es vēlreiz nosaukšu tās nominācijas bez labākā albuma. Jūs varētu trāpīt labākā uzstāšanās, straujākā izaugsme, interaktīvākā grupa vai Zelta Bumbieris, kā jums šķiet pozicionēt sevi. Zelta Bumbieris būtu tā vērts. Jā. Būtu vairāk ar krabikori jānodarbojas. Jā, mēs pasūtīsim vecos ieraksts iekšā. Nu jā. Jā, ok. Un gribu uzlikt vēl vienu gabaliņu. Spit it out my strengths. Jā, tā ir grupa no tava gala, Jāni. Tie labi draugi. Labi draugi, bet cik es saprotu, viņi ir mazutiņi apslimuši. Un... Viņiem bija paredzēts šokar Naba klubā koncerts. Nu, o, tieši tāds dziesma, viņu pašu dziesma caur Radio Boom FM klanga frekvenci, kā vēstījums veseļoties, un jūs šokar vajadzēja būt tur, bet nu, visi tā, kā tas ir, un lai jums un izdodas. Un neko darīt, ja tas tāds nīkuls. Nu, arī tā var to teikt, jā. Nu, redz, ka cilvēks saka, domā. Spit it out, šovakar bija paredzēts Naba klubā. Džeki veseļojās un atgūs spēkus, un Jāni, tev ir informācija, kad viņi pārceļās uz šo pašu? Jā, es atrunājos, jā, uz šitā My Friends Are My Strengths prezentācija, kas... Nu, cik kaut... es šobrīd zinu, tad... Tas ir pārcelts uz nenoteiktu datumu, tāpēc, ka nevar zināt, kad viņi atveseļosies un tādā garā cerams, protams, kā ātrāk, jā. Bet cik noprotu, tad varētu būt, ka pavasarī tiks aizvadīti iztrūkstošie koncerti. Jā, un es mēģināju vienu tādu štēli paņemt. Jums alternative.lv ir labajā pusī tāda opcija, kā nu, tas, tā lupa, jā, search. Jā, tur var meklēt un es tagad, jā, es meklēšu. Un tūlītās mēs ierakstīsim vakara viesu nosaukumu, jā. Tūlītās tieši online es rakstu, es spiežu enter un pēc tavu pieprasījumu, diemžēl, neko neatradām. Kāpēc tā? Tu pareizi grupas nosaukumu uzrakstīji?
Točna pareizi, jā, vēlreiz salīdzinām, nu, ir pareizi, jā. Nu, tad manais ieteikums grupai ir tāds, ka mums ir e-pasts alt@alternative.lv, tas attiecās arī uz visiem, kas varbūt šo to klausās, un mēs ļoti laipni pieņemam jebkādu veidu ziņas un relīzes un jaunumus par dziesmām, par video, un jūtieties brīvi tos mums sūtīt, un mēs ļoti labprāt izvietosim savā lapā. Un vēlreiz atgādinē tieši to pastu, jā, stāvai nosēšot. alt@alternative.lv Jā. Sapratāt, Džeki? Jā? Nē, nu, tā kā jums... par mums zina, mēs gaidām uz aicinājumu. Nu, jā. Sakiet, ir kaut kādi palīgi, kas jums sociālos tīklos kaut ko pieraksta, palīdzi jūs paši pagaidām darbojoties? Bija. Tagad ir Jānis. Es esmu jaunā menedžere. Jā, starp citu, ja kāda menedžere vai menedžeres grib pieteikties ar jums padarboties, kur kā viņi var jūs atrast un sazināties. Atrast jau pagulvēt kaut ko var, bet tieši konkrēti. Es pašos draugos Facebookā, Twitterī. Varam rakstīt, jā. Es noteikti atbildēsim. Nu ko, nu jūs vienīgais, ko es varu jums ieteikt, jūs varat izvērst atvērtu konkursu uz šo vietu, ja? Bet menedžerēm tieši. Menedžeri, man liekas, ka labākās menedžeres ir menedžeres. Tieši tā. Pēc tis džekiem nav laika, vieniem ir jābrauc spēlēt muzonus, un otriem jābrauc ir bišķi. Džekiem jādara īstas lietas. Tas ir citas, jā. Nu, tāpēc arī vēlreiz gribu pateikt paldies Lailai, kura jūs kaut kādā veidā tomēr atrada, ja? Sazinājās, jums tas nozīmē, ka jebkuram tas ir pa spēkam un atradāt iespēju līdz mums atnākt. Divi, starp citu, divi džeki jau bija pie durvīm un divi ārā pie šlagbola meklēja ceļu uz radio studiju. Nu, te ir jautājums, jā, nu, kā tad tā? Izglītības līmenis. Jā, ok, un paldies arī tev, Jāni, ka tu atradīji laiku. Uzliekam nākamo gabalu jūsu, nu, kaut kādā kopsaucēja ziņā mīļāko vienu, jā, Parkway Drive, Wild Eyes, un ar šo dziesmu atvadamies, un tātad balsojam alternative.lv gada balva 2013 un novēlu jums atrasties jau tajās nominācijās. Vienalga, jebkurā... Nē, nu paga, jūs taču teicāt, ka bumbieris ir reāli. Ok, to mēs redzēsim. Viss ir sarunāts, viss būs un uz tikšanos kādā citā vietā un laikā. Jā? Klangvakars, ceturtdiena, Edgars Veilands studijā ar viesiem uzredzēšanos. Līdz nākamajai rezītei. Atā, čau!